Re, viss ēters ir te! Studijas Latvijas Mākslas akadēmijā šogad sāks agrāk, jo atzīmējot augstskolas simtgadi, jau septembra vidū iecerēta trešā jaunā mākslas biennāle Nākotnes māksla Nākotnes zīmes, un drīz pēc tās arī izstāžu zālē Arsenāls durvis vērs jubilejas izstāde akadēmija. Ir padomāts par to, ka šīs izstādes būs daļa no mācība procesa, un arī tās būs starptautisks norises, kurās piedalīsies visi mūsu Eiropas mūsu partneru augstskolas. Viva akadēmija! Viva profesores! Uz svinīgu apliecību saņemšanu akadēmijas lielajā aulā pirmie pulcējās bakalaura programmas pirmā kursa studenti. Vēlējumu jaunajiem studentiem sagatavojas arī augstskolas rektors. Nu, es teikšu, ka lai nebaidās no mākslīgā intelekta, kurš ar laiku pārņems pasauli, jo mākslinieks būs vajadzīgs arī citplanētiešiem un mākslīgi veidotajām būtnēm. Es šausmīgi satraukusies. Es mācīšos grafiku un man ir mērķis varbūt tik kaut kura grāmatā, jo tas ir man liela mīlestība, man to opīts ielika. Un es ceru, ka man izdosies, jo es nāku no Rožiem. Daudz ir teica, ka varbūt man būs garlaicīgi, bet tā nav, tāpēc, ka akadēmija cita pasaule. Es gribu ļoti attīstīt savas glezniecības un ilustrācijas spējas, daudz glezniecības modeļus, kurus šeit, protams, var bieži un daudz laika pavadīt glezniecības tajā ļoti foršā ēkā. Tas ir tiešām sirreāli būt šeit un mācīties šeit. Es gaidu labāko dzīves posmu vispār dzīvē. Un radošas idejas, daudz radošas cilvēks apkārt, vispār, wow, esmu patiesībā ļoti satraukusies. Kur tu sevi redzi pēc 5 gadiem? Šeit pat akadēmijā un vēlos pabeigt arī maģistrus šeit. Es domāju, ka šis būs ļoti, ļoti foršs pasākums. Radošas un sekmīgas mācības Latvijas Mākslas akadēmijas jaunajiem studentiem novēl arī Līga Gaigalu un Ņikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.